Re, viss ēters ir te! Un pēc ārkārtējās situācijas beigām 1. martā vēl vismaz mēnesi vairākās nozarēs strādājošajiem joprojām būs vajadzīgs vakcinācijas vai pārslimošanas certifikāts. Veselības ministrs Daniels Pauļuts sacīja, ka certifikāti noteikti tikšot prasīti veselības aprūpē, sociālajā aprūpē un izglītībā, kā arī tiem strādājošajiem, kuriem ir saskara ar klientiem. Būs atsevišķas jomas, kur certifikāts saglabājas, gan publiskā, gan privātā sektorā, tur, kur ir darīšana ar pakalpojumu sniegšanu, klātienē, kontaktu ar klientu, ja, kur pretī arī klientam ir jābūt certifikātam pakalpojumu saņemšanai, tur darbiniekiem arī šis certifikāts tiks prasīts, bet citur nē. Ja, tā kā tāds kungs, tā kā jūs vaicājāt, visur publiskajā sektorā šāda certifikāta prasība darba veikšanai no 1. marta vairs nebūs spēkā.